Re, viss ēters ir te! Brīvdabas izstāde Ziedoņa muzejā Murjāņos stāsta par cilvēku, kurš šajā vietā mēdz pavadīt laiku un radīt dzeju. Pareizāk būtu teikt, tās ir lietas, kas Imanta Ziedone atklāja kā ikdienišķu, dzīvespriecīgu, nopietnu, latvisku un citādi daudzpusīgu personību. Fotogrāfa Elīna Kursīte un rakstnieks Jānis Jaņevs par katru no tām ir izveidojuši stāstu. Un tagad ar vienojošu nosaukumu – fragmenti, kas palīdz dzīvot, tie ir skatām pie ēkām visā muzeja teritorijā. Šie ir krokodili, kas ir divi priekšmeti, kas mums atrodas Murjāņu mājās, iekšā muzejā. Elīna ierauga šādā veidā, Jānis uz to paskatās atkal šādi, viņš par to pasaka šitā, un tad mēs muzeja darbinieki, pētnieki ķeramies klāt tādai, no kurienes tas krokodils ir, kas tas tāds, kad viņš ir uzradies, par ko viņš vēsta, ar ko viņš ir saistīts. No kurienes Imantam Ziedonim vasaras mājā uzradušies krokodīli uzzinās izstādes apmeklētāji, bet vēl šeit ir iemūžināta keramikas saulīte, ikbenas paliknis, lielvārds josta, paklāju pletne un citi pavisam 12 priekšmeti. Tie ir jautājumi, kas cenšas tā tik tuvāk. Nu, tas arī nevienmēr tur tiem jautājumiem ir saņemtas atbildes, bet nu, jā, tāds mēģinājums ielūrēt kaut kādā citā kaktā, tajā lielajā Ziedoņa universā ieraudzīt kaut kādu. Sīku, vēl neapskatītu kaktu. Šie 12 ir ļoti labs starts mūsu uzsāktiem ceļiem, jo mēs šo krājumu izpēti plānojam vismaz 10 gadu garumā. Tas ir tāds vesels izpētes cikls, un šis ir ļoti, ļoti labs starts, jo patiešām katrs no tiem priekšmetiem mums vēl pavilka tādus diedziņus ārā, kaut kādas lietas, kuras mēs pirms tam par Imantu esam turējuši vairāk fonā, un viņas ir rekur atnāk un atkal mums aktualizējās. Darbi ir izvietoti pie Ziedoņa muzeja ēkām un skatām jau šobrīd. Savukārt Ziedoņa vasarnīcas durvis vaļā tiks vērts kā ierasts – vasarā. Jānis Lācis, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.